Tā, es jau apakšā zem traktora, kas tur atbrauc. What? No, I filming YouTube. Labvakar, cienamie kungi un dāmas. Ir laiks jaunai sērijai no Rājumja dzīves mežizstrādē. Šodien plānā ir nomainīt pa tumsu eļļu. Jā, pa dienu negribēju braukt ārā, bezjēdzīgi, man liekas, laiks iztērēs, pēc tam negribēju braukt tekšā. No rīta jau viss ir sasals. Nu, cik nu sasals, +1, +-1 kaut kas. Vai jau nekas te nav. Bet augsta eļļa un tā, tagad silts, ātri jāizlai, tur jau vai grūti nav. Galvenais neko nesačakarē. Man sanāk, bieži kaut ko sačakarē. Tagad tā deva. Nu jā, jāpastās, kas tas LV harvesters ir. Ir visādi nostāsts par viņu. Pastāstīšu, mainot, darbojoties ar tehniku. Pastāstīšu, kas ko kā. Tad jau moši kādam vairāk kaut kas skaidrs būs vai nebūs. Kā vienmēr es neko nepateikšu līdz galam. Tā, te reku ir motoreļļa. Nē, nav. Šitas ir filtrs priekš ventilācijas. Tas būs jāmaina, bet to es tad nemainīšu, tas nav tik svarīgi. Te reku ir motoreļļa filtrs, un te ir ap2 degvielas filtrs. Un tur mums kaut kas ir miturs. Jā, atkal šaize. Tas mums ir dedzinātājs sistēma. Tur mums ir antifrīz. Un te mums ir sasāls ledz un te salabotā kaste. Tā. Un kas vēl šī jau pusē. Motors mums būs silts. Te mums ir neejoša kondiška. Un te es atvienoju. Te tā kā ārā šķidrums. Dabūju atvienot savādāk. Viss slikti. Un šeit rekuji tas verķīts, ko es atvienoju. Kas bija, tur tecēja. Viņu var pakustināt uz leju augšu. Šitai korpusā iet iekšā. Te rekuji mans ķūnings. Jā, degvēl strūp te reku mētā. Te nav jēga viņu vienot, jo viņi tā sakaltus, ka tur es neko nesalabošu. Tā kaut kā, lai atbrauks mehāniķi, tad jau mēs tiksim pa visiem galā. Man pat ir John Deere paklāja. Tā vēl atsavu pirkstu. Filmējot jums te kaut ko gaisams saslēgts. Viss ir ko redzēt. Instruments es te sagatavoju, tik daudz jau nevajag. Apnes jaunās kastes, ja ieliek komplektā. Jaunos instruments, jo daudz bija nozaduši. Vakar izrādās arī elektrības vats nav. Pagarinātājs. Gribēju piepīpot Edgaram mašīnu, bet uzlādētu aķi un tā. Bet nav jau pagarinātājs. Žēl, ka es pats viņu pirku. Nu labi, kā ir tā. Tā, jāatcīt vaļā bruņu. Tur ir 2 skrūvas. Tur kaut apakšā. Un tas arī viss. Tas antifrīz. Tas te bišķiņ sakrāja. Jo. Vienreiz skrūvēju darbnīcās to mazo. Tu sūdu vāk. Un turēju no apakša, atskrēju vaļā un uzkrīt uz pirkstiem. Kročs sačakarēja. Tagad tā. Jābūt uzmanīgiem. Tev, kur jūs kaut ko skrūvējat, kur liek instruments, labāk paliek kaut papīru, nu sniegā vai zālē vai smiltīs, ja tas vienalga. Paliek papīru un tad liek tos atslēgas virsē, lai nepazūd. Ja savādāk iekrīt, sniegs cieci, bet
diezgan viegli var pazaudēt. Eļļi tek, pirksti atsaluši. Ejiet tur, kur siltāks. Labi, davai. Filtrs sagatavoju. Kur filtrs likt sagatavoju. Vēl filtra atslēga. Vienreiz kročs man bija tā, ka es samainīju arī visu apkopu. Tas nebija šim karim citam. Viss saskrūvē, salēja, pielaiž un braļ. Vai, un kas pa hureņu un man filtru nošaunot. Es huīni zinu, ikā jau likā, cik. Pēc tam jau domāju, ikā jau es viņu pieskrūvēju, bet filtrs ārā, eļļa ārā. Un tāda sūda man vienreiz bija savā mūžā. Man vispār tā kā skrūvēju to šļūteni, te vienmēr ir kaut kāda panikas bajās, ka kaut ko neaizmirst pievilkt. Bet jā, labāk pārbaudu divreiz, ko dara. Tāda sūdi gadījušies. Tā kā viens komentārā raksta, negadās jau tiem, kas nestrādā. Nu, tā kaut kā. Un davai. Šis jau sasavainots ir nabadzīši. Tā. Eko atslēga man ir šāda. Tā, ko tagad atskrūvēsim vaļam. Kroči tā. Kas ir LV Harvesters? LV Harvesters ir blogers. Jepas. Un. Kroči. Es nāku no laukiem. Bet tas būs skaists un bojā. Ko es varu izdarīt? Neko. Tā, nolika jūs. Tātad ātrais bio par LV Harvester. Un tas, kurš taisa tos izglos video TikTokā. Kroči. Es nāku no laukiem. Mēs ir 5 cilvēku ģimene. Man ir māsa un brālis. Es ir vecākais. Māsa ir 1 gadu, pusotru gadu jaunāka. Brālis ir 20 gadus jaunāks. Un tā kaut kā dzīvoja kādreiz Snēpelē. Tāda maziņa čuhiņa. Mācījos pamatskolā. No pamatskolas man izņēma ārā, jo mammai mainījās darbs uz pilsētu. Aizbraucu uz pilsētu, mācījos ģimnāzijā. Kroči no ģimnāzijas pabeidz visu 12 klases. Aizgāju uz augstskolu. Nomācījos gadu, sapratu, ka vajag to naudu. Tomēr es biju vecākais un tad arī, man liekas, nāca brālis pasaulē un negribēja dzīvot uz kaklu. Pirmais aizbraucu ātri uz Angliju, izravēju tos dārus. Nē, tur kaut kādus garšaugus graizī. Kroča eļļas filtrs vajag sasmērēt ar eļļu. Vajadzētu jau ieliet mošu eļļu. Labi, pagaidi. Tā es jau apakaļ. Ielēju filtrā eļļu. Armāns teica, ka tā jādara savādāk. Višā manim nedraudzēsies. Un tā. Es aizgāju uz augstskolu, un augstskolas aizgāju tur ravēt tos dārzus. Pēc dārziem sapratu, ka tur nav aršana. Man priekšnieks pateica, ka es izpildīju rekordu. Es sapratu, ka pat tādu vērgu nav jēga tur ņemties. Un tad kaut kā, neatceros kā, bet kaut kā kroči tik līdz tā, ka man sarunāja tiesības Rankā. Un tad es 2 reizes aizbraucu pie fātera. Man liekas, tikai 2 reizes pamācījos. Bet es pirms tam tehniku, tagad kaut kādiem traķiem vispār nebija braucis pa lielam. Nezināju, kur jumzēja ātrumu. Ne tur pa kaut kādiem tur sajūgiem. Tehniski vispār neko nerūbīja. Kur nu vēl pa mežu, pa sugām. Pilnīgi, laukos dzīvoja, bet
Man kaut kā nebija tāda iespēja. Nu, kā itāji. Un tā man sākās tā meža, bet viņa arī tikpat ātri beidzās. Tur kaut ko aizbraucu uz, man liekas, 2 maiņām, tur kaut pāris 100 eiro nopelnīju, un tad vairs nevajadzēja kā man, jo es biju aizstāju. Es biju ielīdz kā 4. jo pārcēlās uz Latgales strādāt, bet Latgales objekts beidzās, atbraucu uz Kurzem, viņi pa sutkām. Tā man beidzās. Es mēģināju atrast, protams, citu darbu, nesanāca, jo neko neēdzu. Un tad pēc kaut kāda laika man piezvanīja un piedāvāja vēlreiz tajā pašā firmā, kur Fāters joprojām rūpē. Un tad lēnām sākās. Sākumā jau bija normāli, bet diezgan daudz cīnījos ar dzērāju šoferiem. Tāpēc arī pret tiem dzērājiem ir tā, kā ir. Kā arī, nu labi, es jauns, es tāpat tur vēsts nemācēju. Droši vien tā tehnika arī lauz vairāk nekā vajadzētu lauzt. Bet pa maniem tur runāja tik daudz lietas, tur kājās stāvējis, tur ķiverē, ko tur vēl piesprādzējies. Nu vienreiz es paņēmu tā jostu, izvilku ārā, domāju, kas tas pa priku, jo man jau likās tā ir baigā mašīna, 8 riteņi tur iet, kur acis rāda. Tā kā nolika enkutēs, nihu jāneku neiet. Un tā kaut kā. Un tā man tur, protams, kolēģi ēd ārā. Tad es mainījās tās tehnikas, bet kaut kā šefs man pieturēja. Baigais tur kubus nerāva. Vairs neatceros, cik tur ko. Nu kā jau baigā tur, zin kā, nebija jau arī apmācīts. Un vienkārši tur bija visiem uz kaklu. Laikam pievilka. Bet tā es kaut kā aizcīnījos. Nu jā, tas, ka pa manīm slaitu ir kaut ko pļūtīt, dīrs laika, ka es šo, to, acīs jau neviens jau nekad neteica. Priekšnieks tik nosturčīja tas, kas sūdzējās, pēc tam, bet nu labi, es jau zinu. Tagad es no viņa tikšu vaļā, bet nu labi, nē, kā tam. Un te tā kaut kā, tas ir tur. Viņi ir 2 veidi degvielas filtri, viens ar ūdens separātoru un viens ir bez, mainīšu bez tagad. Sapratu, tā lai es atceros. Nu jā, un tāpēc man viss šitās te, zin, es tur tad jau cīnījos ar visādiem kolēģiem, man tur ēd nost. Es arī nesaku, es tur biju baigai pareizais vai kaut ko, tad neko nesapratu, kas ir pareizi, kas nav pareizi. Un tāpēc arī tagad kaut kādu laiku es cīnos pats ar sevi, jo man te bieži gadās kaut kādu sūdi. Man atliek parunāt pa telefonu vai kaut kur, un kaut kas vienmēr notiek. Un tad es tagad atslēdzies pa lielam TikTok, kamēr es strādāju. Nesēžu ne laivos, neko. Un iet ritīgi zaļi bijis pa lielam. Nu jau kādu pusgadu jau pa lielam jau iet labāk. Es tik zinu to, ka tas nav man, es nevaru. Likās jau, ka kā nekas nenotiek, bet pretam kļūdās un tas dēļ to, ka tu neesi uzmanīgs vai tu gribi kaut ko citu darīt, bet tev jau reāli bija jāizdara cits. Un piemēram tām pašām smērēšanām, nipeļiem, tā kā es strādāju kādreiz ar Sandru kopā, nu sāka viņi, man liekas, strādāt, tā bija, es nezinu, viņš man teica, ka viņš izskrūvēja vienu nipeli ārā, neatceros, man liekas, formā es tad rukāju. Un es, protams, viņu redzēju un es viņu neieskrūju apakaļ. Viņš teica, ka viņš ķipa pārbaudīja mani. Un tagad tā pieredze jau tagad ir tik daudz, un šo tehniku, piemēram, šo hāri es pazīstu. Tā kā savus 5 pirksti, es zinu, kas ir sapis, kas nav. Protams, nevar pamanīt, ko es esmu sapis. Nu, ja tu neesi pamanījis, tad tu neesi pamanījis. Es arī tad nevienu nevainoju. Bet ja es zinu, ka es neesmu sapis un tas nevienam nav noziņots, man jau puhi, man jau var neteikt. Nu, galvenais jau pasaka kantoram, lai tā tehnika tiek salabot. Jo viens sūc, otrs sūc. Un beigās tas hārusters ir mēsls. Nu,
rupi sakot. Vai tas vajadzīgs? Spriežot paši, tā tehnika jau man pelna naudu. Kamēr viņi man iet, tamēr es varu nopelnīt kaut ko, ja neiet, tagad apkopi attais. Un šim karim viss apkops izņemot pirmo, man liekas, 500 to ārus uztaisīja, ka viņš strādāja. Bet pārējās visi uz maniem pleciem. Es vienīgais, kas te mainījis eļļas. Lielo kaut kad tur viņam atbrauc, bet Kārlim, bet man liekas, neuztaisīja toreiz. Atbrauc pēc tam, ka man logu mainīja. Man liekas, tā bija, bet kroči viss apkops. Motoreļas es čistu visi mainījis. 4000 mēs tā ir nobraukuši. Vienu izņemot nav manējā, pārējās viss ir. Es īstenībā nevaru paskrūvēt, kamēr man te jārunā. Viņi jāskatās, man liksies, ka... Un kroči, es tur tagad mācījos tajā ausskolā, pēc tam aizgāju tur. Un es pa vidu, kas sāk mežstrādu Latvijā, strādāt, es izmācījos mēbeļu galdnieks, kā arī autoelektriķis. Man ir 2 diplomi vēl. Es biju baigais ārodnieks, tā kā, bet, es nesaku, ka es tur baigi kaut ko pārzinu no tā visu, jo es strādāju mežā un es tur stundām gāju tikai tad, kad es gribēju iet. Nesaku, kāpēc man tur palaid cauri un to pārējo. Tas viss, lai paliek pie manis. Bet diplomu man ir vairāk, baigs stūps neesmu. Bet tas, ka es dažreiz ir neuzmanīgs un mēdz kaut ko sapis. Tā dzīve, mēs visi vienādi nevar būt. Tad neredz, kur skrūvē. Es lupu tur dabūju jaunu tumšu jātnes. Es viņu uzliku lādēties, jo zināju, ka es pat tumšu skrūvēšu. Jā, kaut kā tā, tāpēc ir tā attieksme tagad tāda. Es sev mēģinu noskaņot sev labāk. Man patīk, ka man parājies kaut ko nav izdarījis. Un tā tikai es varu kļūt labāk savādāk jau. Ja viens mēģina nolaist to tehniku, otrs kaut kad padosies un tās tehnikas nebūs nekāda jēga našana. Tur tā lieta galvenais ir sadarbība, bet viņa pagaidām nenotiek. Jo man pateicis, ka to viņš dara speciāli. To jau es neizdomāju un daudz ko es teicis. Tas nav tā kā es tagad no zila gaisa, tas ir viss, ko es redzējis ziņās, īziņās. Es visu zinu, kroči, kas notiek aiz muguras. Tāpat tās man te viss nodirši, arī te TikTokā. Un var jau pa lielu nodirši, tā jau man nemainās. Man ir savu ģimeni, man ir 2 bērni, 2 suņi, 2 kaķi un 2 mājas, 1 kredītā, bet 2 mājas, 2 mašīnas, 2 sievas. Labi, 1 kaķis. Kaķi 2. Tā kaut kā, 9 minūtes es te ir tarkšējis. Īstenībā, baigi maz. Bet, es nezinu, es ceru, ka to domu saprat, kas es esmu. Esmu normāls veids, kurš spēlēja kādreiz futeni. Gāju uz zāli, tad salauz kāju, un tev uz zāli vairs negāja. Un tagad es nezinu, iet uz balvu vai iet pakārties. Labi, tas nav tik traki. Vienkārši cenšos pēdējā laikā vienkārši būt maksimāli labāks, bet man kaut kā te grūzīja nost no otras puses. Tā kā ar mani nav tik grūti sastrādāties, kā visam liekas. Jo pa lielam man nav jādzīvo ne ar vienu kopā, mēs strādājam katrs atsevišķi. Vienkārši pagaidām ir problēma to, ka es tāpat ir tā kā Sandrs ir daudz ko atstājis, lai zinātu, vai kaut kas notiksies vai ne. Tā kā viens nesasmērēja savus ceļus, krāsu, nenokrāsoja. Es reāli sakrāsoju visu tos ceļus. Es zināju, ka viņi tur čakarējās, bet viņam bija pohuj, uztaisīja lidlauku, materiāls nav sakrāsots. Tā jau nav mana atbildība, tā jau ir čeka atbildība. Jo pa kvalitāti mēs katrs atbildam pats pa sevi. Tad tā kā tā, es te mainīšu tos eļļu, jābrauc mājās. Cerams, ka nebūšu baigi vēli, jo vakar es aizbraucu mājās 10. Uzvāri roltonu un sardels un apēdu un gāju gulēt. Tā man te iet, tāpēc ir tāda attieksme. Un ja gribat strādāt kopā ar manīm, nav nekāda vaina. Strādājam, ņemamies, darbojamies, ķūnējam to traķi,
lai ir labāks, traģis būs. Jo traģis būs labāks, jo vieglāk būs atdot citiem un tiksim pie jauna. Tās lietas notiek, ja kāds nezināja, tāpat tā dara mašīnām. Vieglāk ir atdot labu traķi kādam nekā kaut kādu sūdu. Ja tu esi viņu nopisis sāsā, jā, tad tu to arī tos mēslu rukās. Man traķi pagaidām zaļ visu šiet, ja nebūtu šitās figņas, kas te notiek. Protams, puses nevar stāstīt. Un tā, ir lietas trakākas, un kaut kā tur tajā dziesmā bija. Bet es nezinu, neatceros. Tagad es cenšos klausīties, kamēr strādāju radio. Spotify, bet man kaut kas ar internetu neiet. Nevar saprast, vai Wi-Fi vai vienkārši te zonu sūdīja jau 2 mēnešos čakarējā. Tāpat es vēl jūs nevarētu uztaisīt, ja gribētu. Tās ģēles. Mums vajag fārvester operators, gan jau forwarderā vajag. Mums vajag labs strādnieks, atbildīgs strādnieks, galvenais strādājošs, gribošs. Jo te, lai nopelnīt, ir jāstrādā. Un ja grib strādāt, tad tehnika jāpasē. Es ceru, ka skaņa ir normāla, jo es nezinu, vai viņš normāli ieraksta tagad, jo telefons ir tur motora telpā, jūs tagad zem ģeneratoru. Tā kā jauku vakaru, un es te mēģināšu pabeigt. Labi, varbūt kaut ko uzfilmēšu, bet tad jau mēs redzēsim. Vecvagari nav tik slikts kantors, ir kaut kas varbūt gribās labāk, kaut ko negribās. Visur, kur mēs neesam, ir labāk. Tā būs vienmēr, un tā viņš arī ir. Un ko mēs varam darīt? Varam tikai strādāt un pierādīt sevi. Un būt paši labākie. Tā, dāvai. Ko es vēl gribēju pieminēt? Tas, ka kamēr es, piemēram, strādāju arī ar Armandu kopā, es jau esmu, sakārtojis savu ikdienas ritmu labāk. Pirms tam es strādāju kaut kad pa nakti, kaut kad pa dienu, un kaut kad vēl tur huīni zina, cikos, kaut kādas trakās stundas, kaut ko tur ņēma, rau, kaut ko tur pilnīgs, bezspriģels. Bet tagad ceļos 5:30, mājās cenšamies būt līdz 8. Pusot ceļš un tā. Nebūtu bez Armanda, diez vai būtu strādājis droši vien tāpat haotiski kaut kā. Kūbi jau kaut kādu lecās, bet nav jau tā kā uz pēkšņi uzreiz vairāk zāģēt vai ko. Skaists skats aizmugurē, ne? 42 kameru, 24 pikseļu kameru. Un tā kaut kā. Vēl kaut ko es gribēju teikt, par Armandu pateikt. Jāuzslavēja. Jā, nezinu, kaut ko es, man liekas, aizmirst. Vienkārši man bija tur komentāri, es domāju atbildēt un TikTokā es. Zin kā, var jau redzēt, heiteri pārsvarāja tie, kas, savu dzīvi viņiem neiet, un tad viņiem liekas, ka viņiem ķipa baigi ahūnīt, un tad, kad tu kaut ko parādi labāk vai tur pāksties kaut ko, ja viss jau tā, kā teikt, griežam savu pasauli, ne? Katrs griežam savu pasauli, un mēs nezinām, cik ilgi viņi griezīsies, tāpēc izbaudām to dzīvi. Kaut kā gribēju to pavisam pateikt. Ja, strādāt mums jāstrādā visiem. Kādam, kas nepatīk, kādam arī nepatīkš tālāk, bet kā tā ir, ielieciet to laiku vismaz. Labi, pa laikiem, man liekas, es nezināju, tur kaut kas YouTube kaut ko dod, bet noskatījies tu esi šo video tik tālu, cerams, ka tu esi ticis. Un ko, izbaudām to skatu, sniedziņš snieg, un moška redzēs, kāda jūs te atsaucīja būs tajā, ko jūs te skatās, ko jūs neskatās, un tad jau domāšu par nākamo sēriju, vai taisīt, vai netaisīt. Dzīves guru tais, un tad jau jums pa lielam iko skatīties. Es jau pa lielam taisīju priekš sevs, pa lielam daudz, ko es parādīju, būšu vecumdienas, varēšu bērniem skatīties, kā man gāja, kā es nemācēju runāt, kā es pateicu, ka neko nepasakot, vai neko līdz galam, un tā, atcerēties to, ka tādā ziņā viss šīs blogeru dzīve
Tā mums paliks atmiņā arī, kad mēs nomirsim. Nu, atmiņā viņi nepaliks, viņi paliks dzīvi pa lielam, ja kāds kiborgs neuzlauzīs. Uzlikšu kapakmenim to QR kodu no tā kā Instagram, tur man iet arī zaibis YouTube'ā. Skatiem arī iet šortiem. Nu, pa TikTok, TikToks ir TikToks. Vai, ja? Jauku vakar tagad es jums saku. Un es dodos mājās, bruņas un pieliķi, ieliek 2 skrūvus. Un jāsakārto mants un jāieliek šķidram, jo degviela man nav, tā jāsalē vēl. Man redzēs, cik pulkstenis būs, kad braukšu mājā. Vai šorīt, vai tagad, vai rītā no rīta salēs degvielu, jo traķī nav. Nu tā kaut kā. Nu davai, ko es te tarkšu pa tukšo. Davai, galvenai, domājam par sevi. Esam labākās domās par mani. Un tā kaut kā. Davai, čau.